Sveicināti! Iepazīstieties, Aleks! Aleksim ir 100 ASV dolāru un viņš vēlas tos pienācīgi investēt. Ja viņš ieliks savu naudu bankā, viņš saņems atpakaļ 105 dolārus pēc gada labākajā gadījumā. Taču, ja viņš reklamēs ar MarketBotu, viņš var saņemt 135 dolārus jau pēc mēneša. Šķiet, Aleks grib zināt, kur tad ir noslēpums. Viss ir ļoti vienkārši. Veikalu pārdevēji maksā cashback servisu kā komisiju no pārdotajām precēm. Cashback servisi dalās ar šo peļņu ar tiem, kuri piesaista jaunus pircējus, un MarketBots nepārtraukti piesaista jaunus pircējus masīvu reklāmas kampaņu veidā. Aleks papildināja reklāmas budžetu par 100 dolāriem un saņēma savu daļu no pārdoto preču komisijas. Aleks ienākums šobrīd ir 35% mēnesī, un viņš to saņem katru dienu. Tevi tas ieinteresēja? Vienkārši reģistrējies arī tu ar MarketBot un papildini reklāmas budžetu sākot no 10 dolāriem. Bet pagaidi, tev nemaz nav jātērē sava nauda, lai sāktu, jo MarketBot tev iedos 50 dolārus, lai tu varētu sākt pirmo reklāmas kampaņu. Tava peļņa sāksies jau pēc 48 stundām. Šis ir laiks, kurš vajadzīgs reklāmas sagatavošanas ciklam, un pelni līdz pat 35% mēnesī ar i.marketing. Bez grūtībām 24 stundas diennaktī un sāc jau tagad!